jautājums par daudz diskutēto jautājumu par deputātu kvotām. Vienotības politika ir atkal nākuši klajā ar paziņojumiem, un tā skaitā Andris Piebalgs ir izteicies, ka nākamgad deputātu kvotas nebūtu pieļaujams nekādā formā, nu, jo viņi prāt sabiedrību šādu formu uzskatot par netaisnīgu privilēģiju. Savukārt Lendot Straujumu šorīt televīzijā ir izteikusies, ka šī te deputāta kvotas summa ir pieaugums līdz 20 miljoniem eiro, tāpēc, ka nu, ZZS savām pašvaldībām esot vēlējusies piešķirt diezgan prāvus līdzekļus, ar ko neesat bijuši mierā, tā kā pārējās koalīcijas partijas, un tāpēc ir panākt šādi kompromisi. Jautājums par to, kā jūs vērtējat šos izteikumus? Jā, nu tad jāsaprot, ka Latvija ir parlamentāra republika, un Latvijas Republikas valsts budžetu pieņem Latvijas Republikas parlaments ar balsu vairāk. Latvijas Republikas budžets, tā apaļi runājot, ir 8 miljardi eiro. Un citiem vārdiem Latvijas parlaments lem par 8 miljardu sadalu. Un ja jūs tagad vērtējat atsevišķi 27 miljonus no 8 miljardiem, tad tāda pieeja nav pareiza, jo a kas tad ir atlikušie 7.970.000 citu sanāk 73 miljoni. Tad tie tad miljards, 7 miljoni un 900 miljoni, tad tas tā kā neskaitās. A kas tad to pieņēma? A kas tad to sadalīja? To visu lēma deputāti. Un deputāti pieņēma budžetu par 8 miljardiem. Un tiem, kas negrib atzīt satversmē ierakstītas patiesības, ka Latvija ir parlamentāra republika, tas nozīmē, ka budžetu pieņem parlaments, nu, viņiem ir ar to jāsamierinās. Tāda republika mums ir. Mums nav monarks, kas apstiprina budžetu. Ja? Arī Amerikas valstīs, ja, budžetu bez kongresa nevar pieņemt. Protams, uz pirmo lasījumu budžetā netika iestrādāti vesela virkne priekšlikumu, bet jāsaka, ka tie bija nu, ļoti nedaudz. Pret 8 miljardiem tie bija ļoti nedaudz. Lietas, ko es zinu, ja, par tiem es, protams, varu runāt. Nu, piemēram, bija vienošanās, un tā vienošanās jau bija agrāk. Faktiski tā vienošanās bija 2014. Gadā, ka katru gadu budžeta iespēja robežās tika atvēlēta nauda sporta infrastruktūras attīstībai Latvijas Republikā. Tad, tajos gados, pat 13. Gadā tas bija, Lauvas tiesu naudas saņēma vienotības sadarbības partneri, tādas pilsētas kā Valmiera, ja, un citas. Lūk, mums bija paredzēti daži 100 tūkstoši, bet mēs bijām iesnieguši savus pieteikumus un diskusiju laikā, kādā secībā finansēt šos te sporta infrastruktūras attīstību Latvijā, nonāca pie tāda vienošanās Latvijas Olimpiskā komitejā, Latvijas sporta padomē, kā tad šis finansējums sadalās pa gadiem. Un līdz ar to sporta finansējums jāskata ir jau daudz ilgākā laika posmā atpakaļ un arī, protams, uz priekšu. Es saprotu, ka vienotības rindās ir tā saucamais sešnieks, nu, jāsaka, šai gadījumā tā kā vairāk piecinieks, kurš ir patoloģiski naidīgs, tā ir pilsoniskā savienība pret Ventspili. Un viņi būtu gatavi Ventspili nodedzināt un nolīdzināt no zemes virsas,
ka viņa vispār nebūtu, un lai Ventspils neseņem nevienu kapēju. Bet viņa aizmirst vienu vienkāršu patiesību, kad Ventspils pilsēta ir Latvijas Republikas pilsēta, Latvijas Republikas rietumies pie Baltijas jūras. Ja? Un tas, ka par domas priekšstāju te strādā šobrīd nu, gana ilgi Aivars Lembergs, tā ir pārējoša parādība. Savukārt Latvija un Ventspils nav pārējoša parādība. Viņi šos vienkāršo patiesību negrib saprast. Tā kā sporta nauda, viņa ir dialoga un savstarpējo kompromisu nauda, jo bija kopējs resurs un tad kā tad viņu sadalīt. Ja? Jūs zināt, arī Rēzekne tur bija. Jēkabpils, Valmiera, ja runāju par 16. Gadu, man liekas, ka kaut kas Cēsīm arī bija. Un vienotības tieši savā starpā tur ilgi diskusēja, kurai pilsētai ar viņu sadarījis partneriem, cik būs tas resurs. Jo viņi savā starpā nevarēja nekādā veidā tur īsti vienoties. Un tāpēc tur arī vienotības rindās palika pilsētas tā kā apbižotās un apdalītās. Bet svarīgi, ka vienošanās bija, ka sporta infrastruktūra ir jāattīsta. Lūk, un ar visiem sociālajiem partneriem šī pieeja un šie te objekti ir saskaņoti. Ja runāju par Ventspils olimpisko centru, tad Ventspils olimpiskā centrā 49% pieder Latvijas olimpiskajai komitejai, kas ir galvenais sociālais partneris sporta jomā Latvijas valstī. Tā kā te viss ir absolūtā kārtība. Ja runājam par zinātnes infrastruktūru, tad, jā, valsts augstskolas, Ventspils augstskolas radioastronomijas centrs, viņam ir iestrādāts 3 gados 4 miljoni. Tas notika tāpēc, ka dalot Eiropas struktūra fondu naudu, viņa jau bija nu, tā kā iezīmēta, sadalīta, ne valdībā, bet līdz valdībai. Un izrādījās, ka tās vajadzības, kādas objektīvi pastāv Ventspils radioastronomijas centram, valsts, Latvijas valsts, viņš tas radioastronomijas centrs, un sapratu, tu vienīgais Latvijā, un nekur arī nav arī Baltijas valstīs, ka šī vajadzība nav ņemta vērā. Un tad bija divi varianti. Vai nu visu pārdalīt, tas nozīmē citiem noņemt un iedot Ventspils radioastronomijas centram, ko gan Šadurska kungs, gan arī Kučins kungs uzskatīja, ka to nevajag darīt, tāpēc, ka tas izraisīs milzīgu nu, rīvēšanos, kašķi starp augstskolām un aizkavēs Eiropas fondu naudu apguvi. Un tad bija vienošanās, kad šo te papildus naudu zinātnei, konkrēti Ventspils starptautiskajam radioastronomijas centram, bet ne tikai, tur arī citi saņēmēji, un pat tiem nes kāpēc nerunā, tāpēc, ka tie nav saistīti ar Ventspili. Ka šādu naudu paredzēs budžetā. Un tā arī tas tika izdarīts. Tā kā te nav nekādu deputātu kvotu pa tūmā. Pa tūmā te nav nekāda deputātu kvotu. Tā ir papildus nauda zinātnē no valsts budžeta. Runājot tieši par šiem deputātu kvotām. Un visbeidzot, es pabeigšu. Un visbeidzot, ka ja runājam par valsts Ventspils mūzikas vidusskolu, tad šis papildus nauda, kas ir iedalīta, tā ir iedalīta no valsts budžeta, tā atkal nav nekāda deputāta kvota, tā ir iedalīta valsts Ventspils mūzikas vidusskolai, lai realizētu tās ēkas būvniecības projektu, ņemot vērā iepirkuma rezultātos uzrādītos izmaksu rādītājus. Un arī, lai nodrošinātu iepirkumu, nu, lai varētu nopirkt visu aprīkojumu, visu un tā tālāk. Tā kā tātad valsts nauda tiek ieguldīta valsts mūzikas vidusskolā. Nekādu kvotu te nav un nebija. Pie tam, tas, ka Ventspilī jābūvē jauna mūzikas skola, to valdība pieņēma, kad bija Zolītis traģēdija, 13. Gads, ja? 14. To pieņēma 14. Gadā Dombrovska valdība. Pēc tam vēl vienreiz to apspināju un pēc tam Straujumas valdība. Ja.
Tā kā tās ir lēmumi, kas pieņemti jau, jau pagājuši ir vairāk kā 2,5 gadi no tā brīža, kad tas ir pieņemts. Ja runājam par deputātu kvotu. Deputātu kvota ir 8 miljardi budžets. Deputāti var sanākt un pateikt, nē, mēs valsts televīziju nefinansēsim. Vai nē, mēs valsts radio nefinansēsim. Viņi nobalso un nav naudas. Nav. Jāiedala nauda atlaišanas pabalstiem. Viņiem tādas tiesības ir, jūs saprotat? Viņi var nobalsot 2% no IKP aizsardzībai, var nobalsot 5, var nobalsot 1,5. Viņiem tādas tiesības ir. Bet, protams, nu, tādu anarhiju arī nevar būt, ja, tāpēc, ka nu, ir jābūt saprātīgai valsts pārvaldei un valsts normālai funkcionēšanai attīstībai. Ja. Lūk. Un, bet ir skaidrs, ka visi deputāti, kurš vairāk, kurš mazāk, viņi tie, kas ar vēlētājiem, tie izsaka kaut kādas vēlmes, pareizi. Nu, jūs iedomājieties, jūs būtu deputāts, aizbraucat, nezinu, uz skolu, kaut kādu skolu, vai uz kādu kultūras namu. Jūs tur tiekaties, jums pienāk skolas direktors, pienāk vecāki, saka, nu, ot mums, zinat, nu, ot mums vajadzīgi, ot mums nav naudiņas, lai nopirktu, un pašvaldībai nav naudas, lai nopirktu interaktīvo tāfeli mūsu vienīgajā bērndāzā, vienu tāfeli. Mēs gribam, lai mūsu bērni mācās uz modernām digitālām tāfelēm. Nu, kas tur slikts, ja tas deputāts saka, es gribu, lai tajam bērndārzam bērnu kvalitīvai apmācībai nopirktu par valsts naudu digitālo tāfeli. Kas te nepareizs? Nu, es saprotu, vienotības politika uzskata, ka tā summa ir pārāk liela, vairāk kā 20. Es saku vēlē, viņi jau tos 4 miljonus, ko es tagad uzskaitīju saistībā Ventspilu, viņi pieskaita pie deputātu kvotas. Es vēlēnies saku, Straujuma nebija klāt šim darbam. Viņa nezina, tās nebija nekādas deputātu kvotas. Ja man atmiņa nebija, tad bija runa par deputātiem, par kaut kādiem 2 miljoniem. Bet, protams, tad brauc Romas pāvests, uz Aglonu. Un Latgales deputāti saka, mēs katoļi gribam, lai pāvests atbrauc un līdz tam būtu izdarīts tas, un tas prasa, neatceros, 500 000. Ko darīt? Deputāti ierosinājums. Var dot, var nedot. Var pateikt, baznīca atdalīta no valsts, un katoļu baznīca liela, pāvests bagāti, lai viņi paši finansē. Tā var teikt? Var teikt. Bet, nu, tas jau ir politisks lēmums. Ja? Atbalstīt, ne? Pieņem lēmumu atbalstīt. Tālāk, Luterāņu baznīca Rīgā, starp citu, ne Ventspilī, ja? Arī tur kāda vajadzība, es tur neiedzinos. Tas jautājums, deputāti ar putām uz lūpām saka, ka to vajag. Tālāk, zooloģiskais dārs, Rīgas zooloģiskais dārs, pašvaldības, starp citu. Priešlikums. Rīgas pilsēta ieguldi investīcijām attīstībai, nu, neatceros, cik lielu summu, bet būtu labi, kā arī valsts pieliktu naudu klāt. Deputāti šādu pozīciju aizstāv. Jums jautāt, vajag vai nevajag? Jūs varat pateikt, var iztikt. Līdz šim Zilonis dzīvoja krātiņā. Dzīvoja, nekas, vēl 100 gadus var dzīvot. Bet var pateikt, zinat, projekts ir labs, Rīgas pilsēta līdzfinansē, mēs atbalstam. Tik izvēlēt šis variants. Tā kā, man liekas, ka un tā tālāk, tā dzīvē tas notiek. Un tagad padarīt deputātus, ka viņi drīkst nobalsot tikai par valdības iesniegto budžeta projektu, nu tā vairs nav parlamentāra republika. Tad tā ir, kas tā? Valdība tā nevēla. Pilsoņu kopums. Pilsoņu kopums vēl parlamentu. Ja? Un, piemēram, deputāti, 3 deputāti, es atceros, te arī, nu tas bija, ka katrs tur, viņi kopumā, Ventspils skolām, tur valsts budžeta iedeva naudu,
Nu, IT infrastruktūras attīstība. Tur bija gan dzelžu pirkšana, ja, gan arī tāfeles arī, starp citu, tur bija viss. Bet tas bija tie pirkumi, kuri bija izvērtēti un akceptēti, ka tas tik tiešām tā vajag. Jo Ventspils gadījumā, paldies Dievam, tā nedara, ka kaut ko tur sarunā un tad pērk. Vajag, nevajag, kāds jau var paprasīt, varbūt, kas nebūtu nav pirmā nepieciešamība, ja, tā garā mejot. Tas tā nenotiek, ja vismaz tādi deputāti kā Gundars Daudze, Edgars Putra un Jānis Vucāns, viņi gan runāja ar skolām, gan runāja, piemēram, ar izglītības pārvaldi. Ja. Izglītības pārvaldi, protams, attiecīgi to jautājumu skaņoja ar Vītoliņa kungu, kas ir mums kurators par izglītību, lai tas pirkums būtu efektīvs un pareizs. Tā kā, protams, ja kādiem saimas deputātiem nav nekādu vēlētāju izteiktu vēlmi, un viņi neredz nekādu vajadzību risināt kaut kādas konkrētus, salīdzinoši pret 8 miljardiem nelielus jautājumus, viņi to var nedarīt. Tā tak nav spiesta lieta. Viņi var pateikt, paldies, mums nevajag, bet kam no deputātiem vajag? Ņemiet, ja ir kam saprātīgi piešķirt. Bet kam es piekrītu? Nu, ka tomēr būtu jāvērtē, nu, cik tas ir liederīgi, neliederīgi, un tam jābūt kā projektam tomēr. Saprot? Tam jābūt kā projektam. Ja saņēmējs ir Ventspils pašvaldība, tad Ventspils pašvaldībai jābūt ir projekts. Jābūt ir pamatojums un tā tālāk, nu, lai viņš, lai katrs iepazītoties, var saprast, nu, ko tas dos, kāpēc tas vajadzīgs un tā tālāk. Tā ir gan es, tā ziņā gan es piekrītu, ja? Tā. Jo vienam liekas, varbūt tas, kas vienam liekas svarīgs, citam liekas mazsvarīgs. Es tam citu tur paskatījos, kam tā nauda tur piešķirt, kā es saprotu no tām deputātu kvotām. Nu, es, ja man būtu jālēm, es virknē gadījumu neatbalstītu. Bet es neteikšu, kā kur tie gadījumi. Straujums kundas ierosinājums ir atjaunot valsts investīciju programmu pašvaldībām, caur kuru tad šos līdzekļus pašvaldībām pēc viņas domām varētu piešķirt pēc skaidrākiem kritērijiem. Kā jūs uzskatāt? Vai tomēr vajag saglabāt šīs deputātu kvotas un nevajag citu risinājumu meklēt? Naudu jau nepiešķir pašvaldībām. Naudu piešķir skolām, bērndārziem, kultūras namiem. Nezinu, es lasīju tur ielām, pat kaut kādu dzīvojumu māju būvēt, ko es gan apšaubu, vai tas ir pareizi, bet, nu, Dievs ar viņu lemts tā ir, jā. Tā kā pašvaldībām neko tur nepiešķir. Nu, ko tas traujumā kā premjera neatjaunoja tādu investīciju fondu? Viņai viss iespējas bija. Nav. No. Es šobrīd aģitēju valdību, Kučinskungu, ka vajag veidot Latvijas attīstības fondu, kā investīciju fondu. Vajag tajā koncentrēt resursus no Eiropas struktūra fondas līdzekļiem, kuri ir paredzēti veselā virknē gadījuma bez kā var iztikt, un kuri ir Eiropas komisijas Latvijai uzspiesti, bet Latvijai nav pirmšķirīgi vajadzīgi. Otkārt, resursi, kuri tiktu iegūti valstī nevadzīgas zemes un nekustamā īpašuma pārdošanas rezultātā, un tie ir milzīgi resursi, kuri nav saimnieciskā apritē, bet par kuriem tikai maksā nodokļi un kuri netiek apsaimniekoti lielākā daļa. Ja. Nākošais resurs ir Junkera plāns, tur var saņemt kredīta resursus, bet projektiem, kuriem ir atmaksāšanās, un Latvijā jāveic tautsainiecības restruktūrizācija. Jāņem vērā Krievijas politika, ka viņi atteiksies no Latvijas kā tranzīta valsts pakalpojumiem. Un lai veiktu šo restruktūrizāciju, vajadzīgs investīciju fonds, un tas Junkera tā plāna nauda tā varētu būt. Es ļoti ceru, ka mums šai grūtajā brīdī paredzēs mūsu lielais strateģiskais partneris. Amerikas Savienotās valstis, tur tagad tiek būvēta, pasūtīta prezidenta lidmašīna par 4 miljardiem, kā Trumps saka, dolāriem,
Nu, viņi varētu atlikt to lidmašīnu un to naudu iedot nu, daļu mums. Latvijai savam strateģiskam partnerim grūtā brīdī, kad Krievija pret mums pielieto nu, pēc būtības ekonomiskās sankcijas. Es neceru, ka tas tā būs, es tikai saku, ka tā varētu būt. Nu, tā kā viņi atbalsta Izraelu, tā viņi varētu atbalstīt arī Latviju. Nu, Latvija un Izraela būtu blakus šajā te atbalstā. Nu, lūk. Un, protams, tie varētu būt arī cita veida resursi, ja? Un, un šis investīti varētu pastīties, vai valstī vēl kaut kas nav pārdodams, kas nav vajadzīgs. Piemēram, man nav saprotams, kāpēc telekomunikācija biznesā pie tik daudz operatoriem, cik ir tagad, ir, kāpēc ir vajadzīga valsts kapitāls, valstī jāpieder kaut kam Lattelekomu. Es domāju, ka tas ir pilnīgi lieki. Pilnīgi lieki. Nu, lūk. Nu, tāda tā mana atbilde. Un šajā kontekstā, protams, varētu būt arī kāds pašvaldību investīciju fonds, bet šobrīd jau pašvaldībām ir tā IT programma, pilsētvides programma, kuru vajag apgūt, ja. Un nekad nav bijuši skaidri kritēriji pašvaldību investīciju. Lai kādiem noteikti pašvaldība saņem valsts budžeta, no valsts budžeta investīcijas. Es par šo jautājumu esmu interesējies citās demokrātiskās valstīs. Piemēram, Vācijā. Tur ir pilnīgi tāpat. Kādā ziņā tāpat? Saņem tie, kuru politiskā partija pievāras. Un nekā savā. Es interesēju Amerikas Savienotās valstīs. Pilnīgi tas pats. Es interesējos Lielbritānijā. Pilnīgi tas pats. Es interesējos Francijā. Pilnīgi tas pats. Mēs Latvijā iedomājamies, ka te varētu būt kaut kas savādāk nekā vispār Eiropā pīkst. Tas būtu pilnīgi neloģiski. Pilnīgi pārsteigts. Tas būtu liels. Tā. Bet investīcija, protams, jo vairāk pašvaldībām iedos valsts budžeta naudu, jo es saku labāk. Pēc tam jau kaut kā vienosimies. Būtu ko dalīt. Tas taču ir pareiz, ka nav daudz tie, kas ir pie varas, jo vēlētājs ir deliģējis un savu uzticību šī konkrētai partijai, tiem cilvēkiem, kuriem varam uzticēt tos valsts saimnieku. Jā, protams, bet nu, tā pati strauju, mēs lasījām viņas interviju, viņa jautāja, ko viņa jautāja? Viņa jautāja kaut kādā sakarā, un tad viņa teica, kad Ventspils ļoti labi argumentē, tā aizstāv savu pozīciju. Nu, es tik tiešām ieskaut, kur braucu pārstāvēt Ventspili un aizstāvēt kaut kādu pozīciju, vienalga iegūt naudu vai kādu, kaut ko mainīt naudas saņemšanas noteikumos, da vienalga kolos. Nu, es tam esmu ļoti nopietni pagatavojies. Par prezentāciju ar visu. Es neesmu daudz ievērojis, ka citi nu, tam atvēlētu laiku. Parasti tas ir no vietas, kaut ko runā, plātot rokas. Nu tā jūs grūti kādu pārliecināt, ka jums ir taisnība un ka tā vajadzība, ko jūs piedāvājat, ka tā ir vispamatotākā. Nu tas arī tā ir, jā. Nu, a ko darīt? A kam ir liektas tiesības argumentēt savu vajadzību un aizstāvēt savu pilsētu vai novadu?